Harkivas centrā satiekamies ar Leonīdu Koftunu. Viņš ir viens no tiem, kurš rūpīgi uzmana pilsētas galvenajā brīvības laukumā uzlieto telti. Šo Maidanam veltīto telti šeit izveidoja jau pirms vairākiem gadiem. Un brīvprātīgie šeit dežūrēja arī tad, kad Krievija īstenoja uzbrukumus Donbasam, melojot, ka tur esot sācies pilsoņu karš un ka ir teritorija, kas vēloties atdalīties no Ukrainas. Mūsu harkovieši sāka palīdzēt tur esošajiem cilvēkiem, gan mierīgajiem iedzīvotājiem, gan karavīriem. Šeit vāca mantas tiem, kas cietuši karā, palīdzēja cilvēkiem iekārtoties dzīves vietās, darbos un vāca palīdzību arī armijai, naudu, maskēšanās tīklus. Un tagad šo tīklu pīšana turpinās ar vien tikai vēl lielākā intensitātē. Tagad, kad Krievijas iebrukums Ukrainai noticis pilnā mēroga, arī pati Harkiva piedzīvojusi nežēlīgas apšaudes, upurus un postu. Arī centrālajā laukumā, kur atrodas telts, pirms gada martā Krievijas karaspēks nomet raķeti, izpostot ēkas un nogalinot cilvēkus. Taču tas nesalauza harkiviešu garu. Un dažus kvartālus tālāk Leonīds mūs aizved uz Jaunradis namu, kur tagad karlaikos gan augštāvos, gan pakrapstāvā iekārtojušās aizsargtīklu pinējas. No cilvēku saziedotiem drēbes gabaliem, kurus saplēš strēmelītēs, rūpīgi kārtu pa kārtai top gan sniega, gan zemes krāsas tīkli. Daļa tīkli iet uz dienvidu fronti, daļa iet uz Doņecku, Luhansku, Bahmutu. Un tur mēs obligāti ieliekam dāvaniņas. Parādīšu, ko mēs liekam šajā sietā. Liekam šādas ukraiņu lelītes sargātājas. Liekam pareizticīgo krustiņus, liekam bērnu zīmējumus. Mūsu karavīriem tie ļoti patīk, nesā sev līdzi kabatiņās. Pilnīgi dievina bērnu zīmējumus un visu to, kas radīts bērnu rociņām. Lūk, bieži liekam šādas rokas sprādzītas. Olena Jelājina, tāpat kā pārējās sievietes, ir brīvprātīgā, un viņai, kā Olena saka, ir divas – miera un kara dzīve. Miera dzīvē viņa ir augstskolas pasniedzēja, etnogrāfijas muzeja direktore un dokumentālo filmu autore, bet kara dzīvē aizsargtīklu pinēja. Šie tīkli aizsargā mūsu puišus. Viņi mums raksta. Tur, kur mēs ar jūsu tīkliem esam pārklājuši mūsu automašīnas, ierakumus, tur neviens nav trāpījis. Caur jūsu tīkliem mēs neesam redzami. Un, kad es to dzirdu, es nemaz nevaru šurp nenākt. Un tā ir arī Tamārai, Katrīnai un citām sievietēm, kuras katru dienu ir šeit. Un, protams, arī bez dziesmas nekā. Ukraina māti, mi za Ukrainu pidem vajuvati, baķka naš bandera. Mazliet vēlāk vakarā apciemojam vēl vienu aizsargtīklu pinēju punktu kādā no Harkivas daudzdzīvokļu namiem. Šī ir vienkārša kāpņu telpa Harkivas daudzdzīvokļu namā, bet tomēr ne vairs vienkārša. Tā ir pilns siltumu, jo šeit top ļoti īpašu palīdzību Ukrainas karavīriem. Kad darba diena beigusies, viņi visi ir te – draugi, kaimiņi. Saplētuši palagus mazos gabaliņos sientīklā. Es dzīvoju šajā mājā un ar tīklu pīšanu mēs nodarbojamies jau kopš vasaras. Pinam zaļos, baltos. Lai mums nevajadzētu tērēt laiku un kaut kur braukt, palūdzām šīs akcijas rīkotājiem, lai mūs nodrošina šeit. Jo mums ir liela kāpņu telpa un mēs te ļoti labi varam palīdzēt mūsu karavīriem frontei. Tad, kad strādā ar rokām, mazliet var atslēgties. Man draudzene Oļa labi izšuja. Viņa sagatavojusi pašu tīklu, bet mēs sienam. Mēs lūdzamies un runājamies, lai tīkls sargātu mūsu karavīrus. Sargi Dievs, lai visi atgrieztos mājās sveiki un veseli. Un tā līdz vēlam, līdz pašai vakara komandanta stundai, top tīkls pēc tīkla, gaidot un cerot, ka kādu dienu tos vairs nevajadzēs, jo karš būs beidzies.